PPU redzējumā Latvijas Nacionālās tiesas regulējumi ir vērtējami pār Eiropas Savienības vai internacionālo tiesu regulējumiem. Šāds solis ir nepieciešams, jo savādāk ar varu Latvijai var tikt uzspiests dziļi neloģisks tieslietu redzējums. Šāds neloģisks redzējums var attaisnot nepareizu fiziski, kas savukārt novestu pie Venēras kolonizācijas programmas izgāšanās. Kā īpaši spilgts piemērs ir Eiropas cilvēktiesība tiesas lēmums no 25.10.2018. saistībā ar musulmaņu pravieša Muhameda saukšanu par pedofīlu. Attiecīgā tiesa lēma, ka pravieti Muhamedu nedrīkst saukt par pedofīlu. Šis tiesas lēmums ir spilgts nepareizās fizikas un domāšanas veicināšanas akts, kuru PPU zem nekādiem apstākļiem nav gatava akceptēt. Tas ir vispārēji akceptēts fakts, ka Muhameds aprecēja savu sievu Aišu, kad viņai bija 6 vai 7 gadi, un stājās seksuālās attiecībās ar viņu 9 vai 10 gadu vecumā. Šo seksuālo attiecību īstenošanas laikā Muhamedam bija vairāk kā 50 gadi. PPU redzējumā, ja aptuveni 50 gadus vecs vīrietis pārguļ ar 10 gadus vecu meiteni, tā 100% ir pedofīli. Tikai un vienīgi īsteni pedofīli, kuri grib veicināt un aizsargāt savu noslieču pielietošanu, var šādu apstākli noliegt. Ar šādu lēmumu Eiropas cilvēktiesība tiesa ir sev masīvi diskreditējusi un zaudējusi jebkādu PPU uzticību. Latvija PPU vadībā mēģinās panākt, lai visi 7 tiesneši, kuri pieņem šo lēmumu, stājas likuma priekšā par līdzdalību kriminālā bērnu seksuālās izmantošanas grupējumā. Arī atbildība par amatpersonas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu, pedofīlijas veicināšanai un apzināti Eiropas cilvēku tiesību konvencijas 3. panta pārkāpšanu nedrīkst tikt piemirsta.